Visu svētko priekšvakars, 31. oktobris. Kāds to svin, kāds to nesvin, nu, tas no katra paša ir atkarīgs. Bet, manuprāt, ļoti daudziem ģimenei tomēr tā ķirbja izgrebšana kādā no tēliem ir aktuāla. Es pārlūkoju sociālo vietni, nu, pāris idejas ir. Es pieļauju, ka Danutai arī jau ir dažas idejas, ko viņa darīs ar to ķirbi, kur viņa saņems pēc rīta panorāmu. Mums būs viens vienīgais liktenīgais ķirbis, ko mums Skudra sagādājusi, un tad, nu, tā izvēle kārtīgi jāizdara, jo nebūs citu variantu. Un es ļoti ceru, ka varēs arī redzēt šo rezultātu vakara gaitā. Varbūt. Vismaz privātajā sarakstā. Mēs palīdzēs, jā. Par laikapstākļiem runājot, tad šorīt Latvijā debesis lielākoties ir apmākušās, nokrišņu šobrīd nav, bet dienas laikā gan daudz viet ir gaidāms arī lietus. Turklāt, no šī vakara līdz pat sestdienas vakaram Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs ir izplatījis brīdinājumu par stipru vēju, kas ir gaidāms valsts lielākajā daļā. Valsts lielākajā daļā tās ir būs vēja brāzmas jau no šī vakara 20 līdz 24 metri sekundē, bet vēl stiprāks vējš ir gaidāms gan Kurzemes, tāpat arī Rīgas līča piekrastēs, un gan šovakar, gan rīt un naktī uz sestdienu piekrastes rajonos vēja brāzmas var sasniegt 25 līdz 28 metrus sekundē, un šāds te vējš var nest postījumus, laust atsevišķus koku zarus, tāpat arī būt pārāvumi elektrolīnijās. Dienā būs mainīgs mākoņu daudzums, no dienas vidus daudzviet ir gaidāms arī lietus, stiprāki nokrišņi ir gaidāmi. Vakar pusē siltāka diena ir gaidāma Kurzemē, valsts centrālajā daļā gaisa temperatūra būs no 9 līdz 10 vietām 12 grādiem, Vidzemē un Latgalē no 7 līdz 9. Rīgā šobrīd debesis ir apmākušās, gaisa temperatūra 6-7 grādi, dienā gaisa temperatūra būs ap 10 grādiem. Rīgā mainīgs mākoņu daudzums, brīžiem ir gaidāms arī lietus.